brālis Aigars Matisons no Piltenes tikko izceļojies pa pasaules kreis maratonu. Šodien atbraucis līdz Rēzeknē noskrējis pusmaratonu. Nu kā tad jūties, Aigar? Jūtos brīnišķīgi. Pirmkārt jau liels paldies Rēzeknei par tādu burvīgu pasākumu. Ja? Tā kā ir prieks atbraukt tik tālu, neskatoties uz to, ka jānobrauc apmēram kaut kādu 500 km, ja? Ir ļoti forši un esmu priecīgs un laimīgs, ka es varu piedalīties šī pasākumā. Tā ir visās tāda reklāmas uzruna, bet tu biji Parīzē tikko skrēji. Jā, svētdien noskrēju Parīzes lielo maratonu, kur bija pieteikušies 57 tūkstoši, finišēja 41 tūkstoši skrējai, starp tiem es finišēju 47. Savā vecuma grupā, M45 grupā 5. vieta. Noskrēju pa 2 stundām 33 minūtēm un 50 sekundēm, kas, ja nemaldos, minūte atpalik no M45 Latvijas rekorda. Bet, nu, es tā ceru, ka es viņu labošu šī gadā. Tāds es maz ir sapns. Un, nu, jūs jau aktīvi gatavojaties arī Ventspils maratonam. Jā, viss notiek pilnā sparā. Kolēģis Andris Valerts vairāk tur piestrādā. Būs arī šogad būs pirmais maratons Ventspilī arī. Tā kā aicinu uz Ventspili un uz nākošo posmu, kas būs Rīgā, Biķerniekos. Es domāju, būs tikpat forši kā Rēzeknē. Tā kā iesākam, teiksim, tā sezona, tā, lai aiziet visu sezonu un lai neapstājamies pie 3000, bet Siguldā beigās jau būt 6000 varbūt. Mums jau tāda, zin kā, tāda izšķiršanās tiešraidē. Tu kā sportists tagad uz šī fona, daļai mēs varētu tagad iet uz blakus fonu, jo tu arī esi reizē politiķis. Tu galgalā esi Piltenes domes domē, pilsētas domē, novadā. Kā ir ar skriešanu Piltenē un nu, Kurzemē vispār ārpus lielajām pilsētām? O, baigi labi, es pat teiktu, ja, šogad Ventspils novada dome arī atbalstīja mani un man būs palīgs Latvijas rekordists maratonā un pusmaratonā Valērijs Žolnirovičs. Mēs Piltenē augustā, 27. augustā, rīkosim 10 km un 5 km šosei skrējienu, kas būs arī Latvijas čempionāts 10 km. Tā kā visi arī aicina uz Pilteni augustā un pieteikšanās ir sportlet.lv. Nu, tie, kas nezina, vispār ir vērts ieiet Google's meklētājā vai Wikipēdijā un pabaitīt, kas ir Piltene, jo, lai arī maza pilsēta, viņi ir spēlējis ļoti lielu lomu Latvijas vēsturē, ekonomiskajā, politiskajā un vēl, jāsaka, nu, šobrīd arī sāk spēlēt sportā. Jā, arī tā kā sportā un par to liels paldies novadām, ka viņi nenobijās, uzticējās un piešīra arī mums, teiksim, tā naudiņas, lai mēs to varētu visu uzorganizēt. Nu, skrienam nākošajā posmā Biķerniekos Big Bang skrien Latviju otrajā posmā. Nu, un pēc tam braucam uz Ventspili un arī augustā braucam uz Piltenē noskriet vai 5 vai 10 km. Tikai, mīļie, trenējieties. Varbūt viens vārds, varbūt es kā treners, es, tā kā es šodien darīju, tā es neiesaku audzēkņiem. 6 dienas atpakaļ noskriet maratonu un pēc tam skriet pusmaratonu. Teikšu tā, tas nav pareizi. Nemācieties no treneri. Nu, te mēs ar te varētu padiskutēt, jo Valmieras maratonā savu laiku, laikam 5 gadus atpakaļ, startēja viens kungs, kas katru nedēļu skrēja vienu maratonu ar mērķi, 52 maratons viena gada laikā. Jā, viens ir skriet, noskriet tikai ne uz rezultātu, bet ja tu iet uz rezultātu, tas domāju prasa organismu resursu. Jā, es droši vien arī varētu skriet katru dienu pa pusmaratonu, bet ja tas nebūtu stundu 13 vai stundu 14, bet stundu 30, tad jā, tad es piekrītu. Pamotivēsim Aigaru katru dienu skriet pusmaratonu. Bet nē, gatavosimies nākošiem labām sacensībām, labiem rezultātiem, jo tev jācenšās Latvijas rekordu pārspēt. Jā, tas tāds mērķis ir. Pusmaratonā es laboju šogad M45 gada rezultātu Lisabonā, noskrēju stundu 14.22. Tā kā viens rekords man 45 gadniekos ir, gribas vēl. Kā saka, apetīti rodās ēdot. Paldies tev, nu un tad atpūties, gaida apbalvošanu.